Re, viss ēters ir te! No šodienas pārvadātāja vairs nedrīkstēs izmantot mobilo lietotni Yandex Go, un tas vairs arī nevarēs nodrošināt pakalpojumus. Taksometra pakalpojumus Latvijas teritorijā. To ir lēmusi autotransporta direkcija, konstatējot, ka pakalpojums niedzēja Yandex taksī lietotni veic aktīvu datu apmaiņu ar serveriem, kas izvietota Krievijā. Vienlaikus būtiski augušas rindas uz Latvijas robežu starp Krieviju un Baltkrieviju. Kas ir tā iemesli un vai karš Ukrainā var likt mainīt arī pašmājas sabiedriskā transporta cenas? Daudz jautājumu autotransporta direkcijas vadītājs Kristiāns Godiņš mums pievienos. Labrīt. Labrīt. Sāksim ar robežu un tām lietām, kas ir saistītas ar autotransporta kustību. Starptautiski runa, protams, nav tikai par pašu Ukrainu kā galamērķi, bet tiešām par Krievijas, Baltkrievijas robežu bija nesen informācija, ka apmēram no 100 kravas auto pātrinieku Silenas Grebņevas punktos līdz pat pāri par 200 Terehovā. Kas ir mainījies? Cik lielas ir rindas un beigās par iemesliem arī? Jāsaka tā, ka, protams, ka karš ietekmē starptautisko pārvadājumu kustību ne tikai uz Ukrainu vai no Ukrainas, bet automātiski arī, protams, Krieviju, Baltkrieviju un kopumā atļauju pieprasījums mainās. Un, ja mēs paskatāmies uz pēdējiem notikumiem, pēdējās divas nedēļas, tad šobrīd tās rindas ilgums ir samazinājies, ja mēs salīdzinām ar vēl nedēļu iepriekš. Nedēļu iepriekš tas gaidīšanas laiks pat sasniedz 10 dienaktas pēc prognozētais gaidīšanas laiks, lai iebrauktu Latvijā no Krievijas vai Baltkrievijas. Šobrīd, lai iebrauktu Latvijā no Krievijas vai Baltkrievijas, tas ir vairāk kā viena dienakts jāgaida. Iebraukšana Krievijā vai Baltkrievijā prasīs no 2 līdz 6 stundām, bet Latvijā iebraukšana prasa vairāk. Tas ir saistīts ar vairākiem iemesliem. Viens salīdzinoši liela automašīnu plūsma, gan kravas, gan vieglie transporta līdzekļi, gan autobusi dodas prom no Krievijas. Līdz ar to arī veidojas šie sastrēgumi un arī pārbaudes notiek daudz ilgāk un daudz padziļinātākas gan Krievijas robežu pusē, gan Baltkrievijas robežu pusē. Pārbaudes gan attiecīgi pasažieriem, kas būtu pasažieru pārvadājumus, gan kravām, kas ar sankcijām saistāms. Jā. Gan sankcijām saistāms, gan jāņem vērā, ka Krievija arī aktīvi skatās un pārbauda, vai viņas pilsoņi nebrauc prom no Krievijas. Un tās, es runāju arī ar pārvadātājiem, gan pasažieru pārvadājumiem, starptautiskiem, gan kravu pārvadājumiem. Ir vērojama tā tendence, ka Pēterburgas pusē cilvēki tāpēc izvēlējās braukt prom caur Somiju, jo tur bija vienkāršāk tikt pāri robežām. Tad tie, kas devās caur citiem robežu punktiem, ir sevišķi no Maskavas puses, tad varēja būt situācija, ka brauca autobusā, pasažieru autobusā, Krievijas iedzīvotājs apstādina drošības dienests un liek tam cilvēkam kāpt ārā. Tā kā tāda arī momenta notiek. Līdz ar to tas, protams, paildzina visu to procesu un laiku. Šobrīd ir pamats domāt, ka kādā pārskatāmā laikā tās rindas varētu samazināties, vai visticamāk paliks kā ir? Tas rindas var samazināties, tāpēc, ka jebkurā gadījumā tās plūsmas mazināsies, jo viena daļa cilvēku vairs nebrauks tik daudz prom no Krievijas vai Baltkrievijas, tas ir viens. Otrs arī preču pārvadājuma apjoma mainās un mazinās, un mēs redzam, ka attiecībā uz Krieviju atļauju skaits ir samazinājies mums pa 30%, salīdzinot gan ar laiku periodu pirms, tas ir februāra vidus, piemēram, gan arī nedēļas iepriekš skatoties, mēs redzam, ka Krievijas virziena atļauju skaits samazinājies par 30%. Baltkrievijā mums veidojas tāda nedaudz interesanta situācija. Pagājušā nedēļa iezīmējas ar atļauju skaitu pieaugumu, bet tas varētu būt saistīts arī ar to, ka uzņēmumi vēl cenšas pēdējās sūtījumus arī organizēt. Un, jo nevar zināt, jā, vai stāsies. Pagaidām mēs nevaram apgalvot, kad robežas tiks slēgts vispār. Tranzīts notiek, pastu sūtījumi vēl notiek un arī pārvadājumi notiek, bet jāņem vērā, ka gan pārvadātājs skatās uz piesardzīgu, gan arī preču pasūtītāji un nosūtītāji skatās piesardzīgi uz šo situāciju, jo tas ir saistīts ar norēķinu iespējām, tas ir saistīts arī norēķināšanās iespējām arī par degvielu. Jo jā, nestrādā, starptautiskās kārtas nestrādā. Jā. Tas arī vēl moments. Savukārt pašmājās, kas arī bez šabām saistīts ar sāsināto situāciju, kurā esam nonākuši, un Krievijas agresija Ukrainā par Yandex Go mobilo lietotni un arī par taksometru pakalpojumu sniedzēju Yandex Taxi, par to, ka tagad no šodienas, kā minējām, tas nevarēs nodrošināt pakalpojumus Latvijā.
Atgādināt īsumā, kāpēc šī bloķēšana bija vajadzīga, šī servera izmantošana Krievijas uzņēmums pats saka, ka esot, nekad neesot slēpis to, kā līdzās Somijas datu centriem arī Krievijas serveri varot tikt izmantot. Un ar ko tas draud mums? Viņi varēja pastāstīt, ka viņam tie dati glabāšanas vietas migrē un mainās. Vien brīdi ir Rumānija, vien brīdi parādās Somija, tad ir ASV, ir Vācija, bet mēs redzam, ka liels datu masīvs ceļo uz Krieviju. Un, ja balstoties uz autopārnājumu likumu, likums nosaka, kur var tikt glabāti dati par braucieniem. Un tās ir Eiropas Savienības valsts un tās ir Ziemeļatlantijas valsts, kas nozīmē, ka Krievijā datu masīvi par braucieniem nedrīkst tikt glabāti. Ja. Un, mēs katru gadu veicam pārbaudes, gan 20., gan 21., gan 22. Gadā, un it sevišķi 22. Gadā, gan saistībā ar asaņaino Krievijas uzbrukumu Ukrainā, gan saistībā ar šiem pieaugušiem fiziskiem un kiberdrošības riskiem pārbaudes skaits tika palielināts. Un tas konstatētais ir tāds, ka tie datu glabāšana ir mainījušas vietas, un Krievijas apjoms, datu apjoms, kas aiziet uz Krievijas serviem, ir liels. Arī mūsu kaimiņu valstis, Igaunija un Lietuva, ir pauduši satraukumu par šo. Igaunija ir aicinājusi cilvēks neizvēlēties Yandex pakalpojumu, saskatot tieši datu drošības risku. Un Lietuva ir vērsusies Google un Apple ar lūgumu bloķēt attiecīgi Yandex aplikāciju. Bet kaimiņos taču šobrīd vēl nav bloķēts? Mēs pārbaudījām vēl pagājušās nedēļas beigās, vēl nebija bloķēts, bet Lietuva šādu lēmumu tā kā izskata un iespējamību. Es pieļauju, ka visticamāk līdz tam nonāks. Vai jūs zināt, cik daudz cilvēku šī iemesla dēļ paliks bez darba? Es gribu pateikt sekojoši, ka gan Yandex, gan Bolts nav fiziskie gala pakalpojumu sniedzēji. Gala pakalpojumu sniedzēji ir mūsu taksometru vadītāji, automašīnas, kas strādā šajās tīmekļa vietnēs. Līdz ar to viena daļa jau šobrīd strādā abās vietnēs, gan Boltā, gan Yandexā. Viena daļa no Yandex pārmigrēs uz Boltu. Līdz ar to mēs nevaram noteikti šobrīd pateikt, ka tagad visi, kas strādājuši tikai ar Yandex, zaudēs darbu. Otra lieta, Yandex pamatā nodarbināja ar dzeltniem numuriem, jo saucamies klasiskos taksometrus, nevis baltos numurus, kas ir komerc pārdājumi ar baltiem numuriem. Līdz ar to šie pakalpojumi sniedzēji var tikt apturēti un izsaukti gan pa telefonu, gan apturēti uz ielas. Bet es gribētu teikt un aicināt, šī ir niša, kur noteikti ir vieta, vēl kādai kompānijai, un tas nebūtu pareizi, kad Bolts ilgstoši strādāt monopola stāvoklī. Līdz ar to šī ir iespēja veidot platformas un piedāvāt citiem pakalpojumu sniedzējiem un sadarboties ar mūsu taksometru pakalpojumu fiziskiem gala sniedzējiem. Tas, kādēļ es jautāju, jā, skaidrs, ka tur ir noteikti niša citam. Diezgan daudz šoferīšu sūdzās, tie, kas ir strādājuši arī vai strādā šajā platformā, nu, ka viņiem patiesībā nav nekāda sociāla garantija, ka nauda tiek skaitīta uz Revolut kartēm, lai to nevarētu izsekot, ka nu, ar nodokļu nomaksu tā ar dievu uz pusēm labākajā gadījumā ļoti daudz problēmu. Patiesībā jautājums, protams, varētu teikt, nu, kāpēc cilvēks tā strādā, bet otrs jautājums ir, kāpēc valsts pieļauj, ka šādi var strādāt. Skaidrošu sekošu. Ar pagājušā gada jūliju beidzot stājās spēkā šī prasība, obligāti nosiltīt informāciju un datus par braucieniem, un šie dati nonāca valsts ieņēmuma dienesta rīcībā. Mēs vēl vakar runājām valsts ieņēmuma dienesta ar kontrolas dienestu par uzraudzību, un nav normāla situācija, kad ilgstoši cilvēki strādā bez sociālām garantijām. Pilnīgi piekrītu, un tas, kas ir lūgts arī valsts ieņēmuma dienestam, pastiprināt, pievērst uzmanību, tieši skatīties un vērtēt, kur tā nauda aiziet. Jo ir sevišķi tās cenas, kas sākotnēji bija tīmekļa vietnēs, būtībā par 2-3 eiro cilvēks nosedza degvielas izmaksas un varbūt kaut kas viņam bišķiņ palika pāri. Bet tad šobrīd vienkārši notiek vērtēšana, nekādas rīcības straujas nebūs. Es gribētu teikt, ka es ceru, ka valsts ieņēmuma dienestas tās rīcības jau ir uzsācis, jo dati ir viņu rīcībā pietiekami daudz šobrīd uzkrāti un vēršanās pret gala pakalpojumu sniedzēju jau šobrīd noteikti, bet jāņem vērā, ka cenu nedrīkst noteikt tīmekļa vietnes. Nec Bolts, nedz Yandex nedrīkst noteikt gala cenu. To jānosaka pašam pakalpojumu fiziskiem sniedzējiem. Mums saruna atvēlētais laiks faktiski ir galā, bet tomēr īsi es vēlos jums vajadzētu komentāru, ko arī pieteicam sākumā par degvielas straujo sadārdzinājumu. Kā un vai tas var ietekmēt vai plānos, ka tiešām ietekmēs arī pašmāju reģionālo vietējo pasažieru pārvadājumu cenas un tātad
sabiedriskā transporta izmaksas? Degvielas cenas, energoresursu cenas ietekmē mūsu visu ikdienu. Un tā skaitā arī taksmentu nozarē arī tas risks ir, protams, un attiecībā uz sabiedrisko transportu mēs esam saņēmuši arī no asociācijas šādu aicinājumu vērtēt iespējas, kā kompensēt. Nākamā nedēļa mums ir sabiedriskā transporta padomes sēde, kurā šis jautājums tiks skatīts un vērtēsim, kādi var būt iespējamie risinājumi. Jo skaidrs, ka pieaugot degvielas cenai par 20%, 25%, 30%, kāds ir bijis šis lēciens kopš brīža, kad arī uzņēmumi prognozēja šīs iespējamās izmaksas, tas lēciens ir ļoti būtisks. Nokompensēt to tikai ar tarifu palīdzību nevar, jo viens tas arī nebūs tiešā veidā neatgriezīsies tā nauda, piemēram, pārdotāja rīcībā. Otrs ir jāmeklē tad tie risinājumi, kā mēs šo starpību kompensējam. Mēs no savas puses kopā ar pārvadātājiem aprēķins veicam par katru pārvadātāju, un uz nākamās nedēļas sabiedriskā transporta padomes sēde mums būs arī pilna šī finansiālā ietekmes aina, ko mēs arī prezentēsim padomes locekļiem un vērtēsim šos risinājumus.